Re, viss ēters ir te! Pavisam nesen oktobra beigās iznāca trešais singls no rokmūzikas trio Bi Optimist drīzumā gaidāmā piektā studijas albuma. Jā, un dziesmai taps arī videoklips, kas starp citu ir 15. Videogrupas vēsturē. Un šorīt mēs tiekamies šeit ar Bi Optimist studijā mūziķi Valters Levins, Roberts Levins, Linārds Liepa pie mums. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt! Prieks jūs redzēt! Nu, mūziķi parasti saka tāds rudens, tāds radošs laiks. Valter, kā tad ir ar to optimismu šajā radošajā laikā? Ir? Es domāju, ar optimismu viss ir kārtībā, cenšamies to noturēt. Viss ir kārtībā, jo trešais singls ar nosaukumu Tie būsim mēs, no jau drīzumā gaidāmā albuma. Nu, kāda ir šīs dziesmas pamatdoma? Nu, šī dziesma principā ir par tādu brīdi, kad tu apstājies un atver kaut kādu atmiņu albumu vai vecus video kadrus un paskaties, kas ir bijis, kā mēs esam mainījušies un saprot, ka daudz kas ir izdarīts un mēs varam doties atkal tālāk. Bet jūs tā bieži pašķirstat savus atmiņu albumus, paskatieties, vai kādi mēs bijām? Īstenībā mums mēdz sanākt. Bieži, un tas reizēm ir tāds, paskatoties tos vecos video, tas ir tā kā tāds stimuls kaut ko radīt jaunu, jo tu redzi, cik daudz ir izdarīts, un tas ir atkal stimuls un doma, ka to arī izdarīt vēl daudz arī vairāk. Par lielu sarunai arī skatītāji redz šo jauno videoklipu šai dziesmai, bet kāds ir tas albums izskatās, kā rādās, cik daudz dziesmas tur būs iekļauts, kad iznāks un kā tad tur būs tā stilistika un noskaņa? Nu, albumu mēs plānojam, ka varētu izdot apmēram kaut kur mēnešu laikā, pusotra mēneša, un būs 11 dziesmas, 3 tātad jau ir iznākušas, tātad būs vēl 8 jaunas. Un, nu, stilistika tāpat noteikti tā ir rokmūzika. Šoreiz varbūt ar tādu vēl dažādāku gradāciju, gan smagākām dziesmām, gan arī vieglākām. Tā kā, jā. Ja mēneša laikā, tad var teikt, ka tādi pēdējie darbi, tad uzpulēšana vēl tikai ir palikusi. Nu, principā jā, mūžīgā beigu fāze, mūžīgie pēdējie pieskārieni. Bet kā jūs teikt, cik ilgs laiks pagāja, lai šo albumu radītu tā kopumā? Nu, pašas dziesmas pirmās demo sesijas, manuprāt, bija pirms diviem gadiem. Laikam, pirms Covid? Tas tieši varbūt pat varētu būt, ka bija tas Covid tas sākums. Vēl nebija, viss aizslēdzies, vēl bija tāds, neviens vēl nezināja, kas būs īsti. Ja mēs jau pieminējam šo albumu pašķirstīšanu, sanāk, ka nākamgad varētu būt, ja es saprotu, ka 2013. Gadā ir meklējums grupas saknes, nākamgad tad būtu jau 10 gadi. Jā. Vai to albumu jau šķirstāt arī uz priekšu, un es tik domājot par to, ko tad darīsiet jubilēs. Kā svinēsiet galvēlā? Gadā. Nu, līdz šim mēs esam bijuši diezgan aizņemti, vispār veidojot šo albumu, līdz ar to vēl īsti nav izdomāts, kā mēs svinēsim, bet mēs, es domāju, ka mēs kaut ko noteikti sadomāsim. Izdosim albumu un tad varēsim domāt par svinēšanu. Visam savs laiks un albums tad jāizdod šogad, kā jau paši teicāt, nu mēs sadzirdējām albumu šogad, bet šobrīd tad dziesmas Tie būsim mēs atskaņojam šeit rīt panorāmā, ja? Lai notiek. Lai skan. Lūdzu. Es pamodos un līņā būs jāiet sauli uzzīmēt. Ko sakiem es tāpat neko lielu nerunātu. Neko lielu nerunātu. Meiteni un zēnu, vai atceries to mazu? Meiteni un zēnu, tie bija mēs, tie būsim mēs.
tikai laiks visam pārstāv. Gadsimti un gadi samin mums, tikai laiks visam pārstāv. Gadsimti un gadi samin mums. Tie bija viņi. Grupa bija optimists šorīt pie mums rīta panorāmā, lai izdodas radoši saliktos punktus līdz gada beigām un līdz tam jaunajam studijas albumam. Paldies mums!